paši strāvēja. Jūs tālu aizbrauksiet ar tādu mašīnu, nekur jūs neaizbrauksiet. Un kāpēc? Tāpēc, ka detaļas nav sabalansētas un nav tādās proporcijās, kādām viņām būtu jābūt. Un, lai būtu šīs te receptes sabalansētas, jūs jau tur, kad rādīja pirmajā daļā, varbūt jūs ievērojāt, tur tādu un tādu komponentu, tik miligramu, tādu un tādu komponentu, tik miligramu, tas ir tik, tas ir tik, tas ir tik. Un ticiet man, ka tie nav vienkārši tā kāda vienāds prātām uzrakstīja. Ir tā franču firma, kā viņi sauc, Arcofarm, piedošana, jā. Arcofarm, tur strādā milzīgi zinātnieku kolektīvi, un kas nodarbojas tieši ar šo sastāvu izpēti. Un tāpēc viens no iemesliem, kāpēc Vision produkcija ir stipri vien vadībā, salīdzinājumā ar citiem produktiem, ir tas, ka ir viņiem zinātniskā tā bāze Arcofarms. Jo mums tagad ir diezgan daudz dažāda veida pārtikas piedevs. Daudz jūs ieiesiet aptiekā, jums būs pārtikas piedevs. Jūs ieiesiet kādā citā, varbūt lielveikalā, arī tur ir šādas tādas pārtikas piedevs. Visur, kur lieta ir moderna un daudz taisa pārtikas piedevs. Bet lieta ir vienkārši pavisam, ka Vision ir vadībā un tās pārtikas piedevs, ko taisa citas firmas. Neviens nevar teikt, ka viņas ir sliktas. Nē, bet tas ir tikai atdarinājums no tā, ko Vision ir izpētījis, un Vision atkal ir jau soli priekšā, un tā, kad Vision produkcija tomēr ir vislabākā. Bez tam ir interesantās tehnoloģijas, par kurām es gribētu runāt, tas jau ir 7. punkts. Jau te izskanēja, kad ir pielieto kriogēnās metodas, tas ir viens. Tas ļoti, ļoti no svara. Nav sliktas kalpētās tējas. Galīgi viņas nav sliktas. Diemžēl kalpēšanas procesā daudz kas tieši no tām bioloģiski aktīvām vielām iet neatgriezeniski bojā. Bet tad, ja notiek procesa augstumā, beigās leduskapja princips arī ir kaut kas jau tagad. Ja jūs tur uzglabājat produktus pie leduskapī, viņus var uzglabāt stipri ilgāk nekā vasarā, teiksim, kaut kur uz galda, jeb skapī. Un pie zemajām temperatūrām, pie slāpekļa viršanas temperatūrām, laikam 184 grādi, bija kaut kas tāds. Ko? 196. 196 varbūt. Un pie šīm temperatūrām saglabājas bioloģiski aktīvās vielas. Bez tam ir vēl tur arī citas ir tehnoloģijas tiek pielietotas. Piemēram, liofilizācijas process, kad vielas šķīdumu, kas ir ūdens, tiek viņš sasaldēts un zemās temperatūras, visu laiku tas produkts ir sasalušā ledū, ūdens tiek vākumā atdestilēts no turienes. Viņš aizkveiko projām, paliek balts vai viegli iekrāsots pulverītis, kura ir tā bioloģiski aktīvā viela, kurai nav izmainītas, nerunāsim nemaz par pirmajām struktūrām, bet arī visas molekulas 2., 3. un 4. struktūras, kas ir ļoti svarīgas, piemēram, dažādiem fermentiem, dažādiem hormonāliem preparātiem, un visiem tas ir ļoti no svara. Lūk, šī ir arī vēl viena no tehnoloģijām, kas tiek pielietota. Un tad vēl tiek pielietota viena tehnoloģija, kas ir ekstraģēšana ar šķidru oglekļa dioksīdu. Oglekļa dioksīds, tā ir ogliskāpā gāze, ko mēs vairāk vai mazāk izelpojam, kas ir gāzes veidā, un viņa pie parastām spiediena nav pazīstama citādi kā vai no ciets, tas ir sausais ledus vai sausais sniegs, sauciet kā gribiet, viņu liek vasarā saldējuma kastēs iekšā, lai tas saldējums neizkustu. Jeb arī gāzes formā, tā kā viņi pastāv. Bet pie spiediena, kas ir lielāks kā atmosfēras spiediens, reizes 4-5, oglekļa dioksīds ir šķidrā veidā. Un viņš ir ļoti patīkams, tāpēc, ka viņš lieliski ekstraģē dažādas organiskās vielas, pa vienu, samazinot,
tā ogleskābā gāze iztvaiko, paliek pāri ļoti labs dabas ekstrakts. Un sevišķi šīs dabas ekstrakts ir vērtīgs vīžanu kosmētikai. Nu, ja jūs vienkārši atvēriet vīžanu kosmētiku, jeb arī uzziediet uz rokas viņu kaut kur, pasmaržojiet, tas ir pirmais, kas ir, tas ir svaigums. Tas ir vai pļaus svaigums, vai dažāds svaigums, bet tas ir svaigums. Un tas tiek panākts tieši ar to, ka tiek izmantotas modernās biotehnoloģiskās metodes. Tas ir tas. Nu, un tad, par cik mums laiks ir stipri ierobežots, parunāšu par nanotehnoloģijām. Kas tad tās īsti ir? Visi runā nanotehnoloģijas. Īstenībā tas vārds nāk no nanometrs. Metrs tātad garuma vienība. 1 miljardā daļa no metra ir nanometrs. Principā tas ir tas pats, ko agrāk lietoja milimikroni. Milimikroni. Mikrons miljonā daļa, milimikrons tas ir vēl 1/1000 daļa no mikrona. Gaismas viļņa garums, tā tad ir kaut kur robežās no, kurš tur tiek skaitīts kaut kur no 350 līdz 650 apmēram nanometriem. Tā, vienkārši tā, lai to atcerētos. Un tehnoloģijas, kas strādā ar daļiņām, kuras jau tiek mērītas nanometros, tās tad ir nanotehnoloģijas. Viņas ir ļoti interesantas. Agrāk par tādām vispār praktiski tikpat kā nezināja. Un visa tā lieta sākās ar to, ka pirmkārt ķīmiķi atrada visāda veida ļoti jocīgas reakcijas, kur nevarēja īsti saprast, kā tas ir un kā tas ir iespējams. Un principā bija tā, ka dažus tādus atklājumus vienkārši atteicās publicēt zinātniskie žurnāli, ja viņi teica kādas muļķības. Tas nevar būt, tāpēc, ka tas nevar tā būt. Viens no piemēriem ir organiskie savienojumi. Visi būsiet dzirdējuši, redzējuši, kas ir ēteris. Lūk, ir dietileēteris, tas ir vairāk tā saucamais medicīniskais, daži to arī pilina uz cukuru, agrāk bija Hofmaņa piliena, tas bija ēteris ar spirtu, un viņi pilināja cukuru, vispār bija garšīgs. Tātad dimetilēteris, 2 metilgrupas, un viens zinātnieks izdomāja, ka kas notiks, ja viņu savietos kopā, sasintezēs tādu ciklu no dimetilētera molekulām. Un viņiem tur parastā ētera molekulā 1 skābeklis, viņiem tur 6 skābekļi atomi sanāca iekšā, un pārējie tur oglekļi, tāds smuks liels cikls. Dikti skaisti, starp citu ķīmiķi ir daudz, nedaudz, bet ir noteikti pietiekoši daudz, kas aizraujas ar tādu interesantu struktūru veidošanu. Viņš to uztaisīja, nezinot pats īstenībā kāpēc, smuki izskatījās. Un viņu arī tad nosauc pēc tam, viņš izskatās pēc kroņa drusciņa, tāds pēc viņa struktūras, kā izpētīja, un tad viņus nosauc par krauna ēteriem. Lūk, un sāka pētīt šos krauna ētera īpašības. Krauna ēteri salēja kopā ar kālija ar šķidrumu, ūdens šķidrumu, kurš saturēja kālija ionus, kālija chlorīdu, piemēram. Un tas kālijs pazuda. Un neviens nesaprot, kur tas kālijs varēja palikt. Nav kālija, vairāk viss ir neatgriezeniski saistīts. Beigās izrādījās, ka tie kālija ioni visi iegāja tam krauna ēteri vidū, molekulē viņas. Redz, kā interesanti. Tur izveidojās tādas saites, principā tādas, pat grūti koordinatīvās saites varētu tā saukt viņas. Un pēc tam, protams, kad beigās jau var dabūt tos kālija ionus ārā no turienes, aizdzenot to ēteri projām, bet vienā meklī tiešām tie kālijas viss pārgāja uz organisko vidi, kam vispār agrāk tāda iespēja nemaz netika izskatīt, ka tas tā vienkārši nevar būt.
Nu, tos krauna ēterus sataisīja jau vairākus, un lielākus, un mazākus, un izrādījās, ka dažādu metālu jonus viņi selektīvi var absorbēt dažādi krauna ēteri, un, principā, ir ēteri, kuri selektīvi absorbē, teiksim, smagos metālus tā kā zeltu, un vēl citus kopā varbūt ar viņu selektīvu zeltu pagaidām nemāk absorbēt, bet, nu, tādu frakciju smago metālu no jūras ūdens var vilkt ārā. Nu, pagaidām tas vēl ir dārgs, bet vēl jau dārgs process, bet viss sākuma process ir diezgan dārgi. Var jau būt, ka nākotnē iegūsim no jūras ūdens ļoti daudz tos elementus, kas tur ir izšķīduši. Un tur ir šausmīgas lielas, tur ir miljoniem tonu vispār, kā saka, guļ iekšā visādi smagie metāli, ieskaitot arī zeltu, cievsvaram un tā tālāk. Nu, tas būtu viens, teiksim, tāds veids, kur zinātnieki sāka domāt, kāpēc ar viss tas tā notiek. Un šī te krauna ētera molekula, viņa ir pilnīgi atbilst tām nano izmēriem. Tā bija, teiksim, tāda pirmā lieta. Otra lieta, ko arī atklāja pilnīgi netīšām, kur arī teica, ka tas pilnīgi nav iespējams, kad uzlika uz glāzes sajauktus divus šķīdumus, nu, tā kā glāze ir ar ūdeni. Un tā glāze ar ūdeni, viņa nokrāsojas brīžiem sarkana, brīžiem zila. Zila, sarkana. Kaut kur tas cikls viens ir 30 sekundes, un tas tā iet mūžīgi. Un viņš iet un mainās tā krāsa, bet tas tā nevar būt. Un kā tas var iznākt? Un izrādījās pavisam vienkārši, kad ir tādas cikliskas reakcijas atkal nanoprocesu līmenī, un tās notiek tieši nanoprocesu līmenī, par kuru vēl zinātnieki nemaz nezināja un atklāja pilnīgi nejauši. Kā tas tiks izmantots nākotnē, arī grūti pateikt, bet tagad mēs ejam pie vīžņu produkcijas atpakaļ. Ko nanoprocesi nozīmē tieši vīžņu produkcijai? Galvenokārt tas ir atkal pie kosmētikas, jo atklāja ķīmiķi kopā ar citiem zinātniekiem, fiziķiem, ka tādi fosfolipīdi ir dabā. Fosfolipīdi, principā, tas ir tātad glicerīna molekula pa vidu, divas taukskābju grupas viņiem klāt. Glicerīnam tātad ir 3 hidroksilu grupas, kuras var aizvietot, 2 ir aizvietotas ar taukskābēm, gandrīz vai iznāk tauki, bet 3 ir ar fosforskābes atlikumu. Tāds jauts ēsters, kur spirts ir 3 OK glicerīns. Nu, un tad, kad šitos te fosfolipīdus pētīja, viņus jau pētīja daudz, tas nav nekas jauns, beigās zinātnieki iemācījās un redzēja, ka var no šiem fosfolipīdiem mākslīgi izveidot membrānu, kur fosfolipīdi ir sanāk kopā viņiem vai nu viņu hidrofobās daļas, kas ir tie taukskābju atlikumi, vai hidrofīlās daļas, kas ir tās fosforskābes atlikumi. Un šitādas te molekulas nostājas tā kā zaldāti ierindā, pie tam vai nu ar seju uz vienu pusi vai uz otru pusi. Un tad viņas, kad divas ierindas kopā, tad viņas sagriežas vai nu ar mugurām kopā, vai ar sejām kopā, un izrādās, ka tā ir ļoti stabils veidojums tāds. Plus vēl pēc tam tālāk jau, un jau no šitādām te fosfolipīdu dubultrindām ir veidotas pamatā visa mūsu šūnu membrānas. Tā ka tas ir diezgan izturīgs veidojums iznāk. No tādiem pavisam niekiem, maziņiem, kā saka. Viņa ir tas biezums tādai fosfolipīdu dubultmembrānai ir apmēram 4 nanometri. Nu, tur ir dažādi ieslēgumi, tā ka tur var būt arī pavisam dažādi